Šodien es tev gribu pastāstīt par testosteronu, kāpēc tev viņu vajag, kā viņu sačinīt, bet šodien man jābrauc uz mājas, tā kā tas būs tāds pa vidu ceļojums. Maucam! Līdz šim mēs tiksim vēlāk, kāpēc es izmantoju šo, bet sākumā man gribās tev pastāstīt par pašiem pamatiem testosteronam, kas, kāpēc. Un pirmā lieta, kas tev būtu jāzina, ir tas, ka testosterons ir vīrišķais hormons. Vīriešiem viņš ir vairāk, sievietēm arī viņš ir, bet principā tas padara to, ka tev ir zemāk balss, ka tev ir vairāk muskuļu masa, ka tev ir augstāks metaboliskais ātrums dēļ tā, ka tev ir vairāk muskuļu. Par to, ka tev ir šis vēlme dzīties pēc mērķiem, augt vienkārši un arī tas dūlums, kas it kā puišiem ir, ja? Tas ir no tā. Tas, kad īstās emocijas no estrogēna un viss tā, ja lielākā daudzumā ir, bet testosterons liek mums justies labi, ka mēs ejam darīt grūtas lietas un sasniedzam savus mērķus. Tas ir tas pamats, un tāpēc es tev gribu palīdzēt paaugstināt viņu, tāpat kā es to izdarīju. Un nē, tie cipari, ko tu vari redzēt analīzēs, ko es esmu taisījis analīzes, tas ļoti minimāli izsaka kaut ko. Jā, protams, ja viņi ir ļoti mazi vai kaut kas tamēdzīgs, tas, protams, kaut ko izsaka, bet vispārēji tas, kā tu jūties, kā ir tavs šis mērķtiesība iešana uz mērķi, tā sajūta, ka tu reāli, tā kā vecs tev vienkārši vairs apkārt nav pietiekami daudz plašums, lai tu varētu justies tā kā brīvi, ja? Tā ir tā sajūta, ko tu dabū no testosterona, tā augsts testosterona. Tas, ka tev stojaki no rīta, viss tas ir tas. Jā, es gribu tev šajā video pastāstīt, kā to dabūt gatavu. Es to esmu izveidojis vairāk un vairāk ar šiem gadiem, darot dažādas lietas, ko esmu testējis. Tā skaitā visu kaut kādus vitamīnus, šilodžitu un kaut ko tamlīdzīgu ēdis, tā kā maucam tālāk, es tikšu uz māju, tur es gribu tev pastāstīt vairāk, tur man mikrofons un viss tās. Bet jā, maucam tagad uz īstumā viena lieta, ko es tev gribu parādīt. Jā, un vēl viena lieta, ko tu dabūni, ir tas, ka tev ūsiņa aug. Un tā kā es neesmu skūvies principā nekad, es tikai to mašīnu vienkārši maucu, jā. Man vajadzētu nopirkt skūvekli. Es gribu nopirkt to one blade, ķipa safety blades, vēl tā viņš savs, man liekas. Un pamēģināt ar to. Tāpēc, ka tad pūka un tādi daži matiņi aug, tas kaini nav forši. Jāiet atrast safety blades. Es zinu, ka šajās drogās laikam nav, bet aizies pameklēt. Ok, tajās drogās nav, tā kā ejam meklēt nākamās drogas. Pulkstenis jau ir 3 un 4 minūtes, tā kā pēc 6 minūtēm autobus, nekur tālāk neies meklēt, pasūtīs internetā un tad redzēs, kad atnāks. Viņš kā bija crazy, tur vienkārši fake bija, tur nekā nebija iekšā. Un tagad mācam uz Let's go! Piestāja Limbažos, bišķiņ. Un nopirkšu kaut ko ēst, un tad braukšu tālāk, tāpēc, kad autobus tā kaut 30 minūšu pauzītājs. Esam atbraukuši, maucam tagad uz māju, un tas tev pastāstīšu tālāk par šo visu testosteronu lietu, kā viņu reāli paaugstināt, kā tiešām redzēt rezultāts no tā, nevis vienkārši, nu es maksoju testosteronu. Mans personīgais stāsts ar testosteronu ir tīri garš, plašs un, manuprāt, pat interesants, tāpēc, ka man uzrakstīju uz papīru, kad es esmu
man ir hipogonātisms, jeb hypogonadal, kas ir principā tagad tev nestrādā, gonādi ir sēklnieku vai olnīcas, jā, varētu tā teikt, latviski. Tīri sūdīgi. Man bija 62, kā ļoti, tā kā 2 ciparu skaitļos es tiku savu testosteronu. Vienreiz, kad es nomērīju, un tad man tā, jā, tev uz TRT maucam. Bet, ne, es neesmu uz TRT, nekad neesmu špricējis, tā kā apnētī, jā. Es vienkārši saņēmos, sačinīju, domāju, kā es šito uzlabotu, tāpēc, ka tur bija vienkārši drausmīgs tās analīzes. Un es es domāju, ka tajā laikā problēma bija gan miegs, gan stress, gan viss kaut kas tam līdzīgs. Bet tagad man ir 450 kaut kā ap to. Es neesmu ilgu laiku mērījis, bet es jūtos vienkārši fantastiski. Un tas ir to, ko es vēlos tev iegūt, lai tu jūties tā, kā tev ir augsts testosterons. Un tas ir to, ko mēs vēlamies, nevis to, ka tur tā atzīmīte ir augstāka. Ja? To viss kaut kā var dabūt augstākiem. Principā ir 2 veidi, kā paaugstināt testosteronu. Kā es to esmu izdarījis, un tas otrs ir, pirmais ir tieši, un otrs, tas ir, manuprāt, tas, kas ir vissvarīgākais. Pirmais, tas, kas veido tev testosteronu, bet otrais, manuprāt, ir vēl svarīgāk, ja tu ievēro, tad tu tā kā atslēdz jaunu līmeni testosteronu maxingam, jā. Bet pirmā lieta, tīri vienkārši tev jāmēģina būt veselīgam cilvēkam. Tas ir dabūt pietiekam miegu, iet trenēties, ēst viens sastāvdaļas ēdiens, neapstrādātu ēdienu. Tas vienkārši, tā kā to, ko tu ēdi, tas nenormāli palīdz. Ja tu ēdi viens sastāvdaļas ēdienu, tas nozīmē, ka tu dabūni tos minerālu vielas, vitamīnus, pietiekami proteīnu, visu to tu dabūni iekšā, pietiekami arī taukus, ēd tās olas. Tas man palīdzēja personīgi. Un, jā, tas, ka tev no rīta nav stoiks, tas nozīmē, ka tev ir zems testosterons. Un nevienmēr, jā, ja tu esi piecēlies kaut kur dabūjis sūdīgi miegu, bet tas arī, principā, tā kā testosterons ļoti svārstās, tas nav tāpēc, ka viņš var paaugstināties, tagad tu jūti to sajūtu, ka viņš visu var iznīcināt. Tas ir testosterons. Jā, saulesgaisma, vingrošana, tiešanās uz mērķi, bet pamatdoma šajā visā ir vienkārši padarīt sevi veselīgu. Tu zini, kas ir veselīgs visticamāk, un vienkārši jāsāk darīt tas tur, beidz kolpot un viss. Tā kā domā, ka tev ir augsts testosterons un dara tās lietas kā cilvēkam, kam augsts testosterons. Un tā doma ritīgi činīs tavu galvu, un tas palīdzēs nenormāli. Un tad ir tā otrā lieta, par ko es ļoti gribu stāstīt, un kur nāk tie čeki, kad es tur baidos autobusā. Un tas ir netiešais veids. Ja, principā, tā svara bumba, kas tev vēl, tu mēģini tā kā sprintot uz priekšu, ja, ar to, ka tev tur ir veselīgi dzīvesveids, vingrošana, viss tas, un tad tev ir pieķēdēta svara bumba pie kājas, un tu tā kā velc viņu, un tu netiec uz priekšu. To es esmu stāstījis vairākas reizes, un man par testosteronu ir tik daudz research, es šodien nevarēšu pastāstīt daudz, bet, principā, estrogēni ir tā svara bumba. Principā, sintētisks drēbes, plastmas, trauki, plasmas pudeles, īpaši, ja tu sildi tajos, smaržas, dezodoranti, atsvaidzinātāji, gan jau, ka es dzirdēju tādu vārdu BPA, jeb plastmasa, viena no plastmasām, tad pamatā ir, man te nav īsti nekur apkārt, bet, varbūt ir. Šim virsū varbūt ir BPA. Jā, principā plastmasa, kas ir līdzīgi estrogēniem, sievišķā hormonu molekulē. Jo tev ir augstāks estrogēns, jo tev ir zemāks testosterons, viņš tā kā. Un ja tev ir augstāks estrogēns, tev vairāk tauku veidojās, kas no taukiem veidojās testosterons, tā kā tas palīdz to darīt. Un tad tas ir tāds milzīgs foršs cikliņš un bum. Un BPA ir viena no tām molekulām, kas ir ļoti līdzīga estrogēnam, kas padara
tavu šo, šito sistēmu bija viņam vārds, principā tavu hormonālo sistēmu padara, sabojā un ienāk tā kā papildus it kā estrogēnu molekulas, un tas vienkārši nomet tev, principā, no tā cikla, ko tu pats veido kā ķermenis, un tad tev visādas problēmas, tā skaitā gaino, paliec pa veceni, principā, un tad tev tas testosterons neveidojas pietiekami bumbas maziņas un šeit, bet tas ir tā ekstrēmākās situācijās. Šis BPA ir čekos, ļoti daudzās plasmasās, un tur, kur rakstīts BPA free, tas nav BPA free. Tur ir kāda cita līdzīga ķīmiska sastāvdaļa, ķīmisks plasmasa, ja, kas tev bojās, varbūt pat bojās trakāk nekā BPA. Tā kā tiešām neuztic, ja tur rakstīts BPA free, neviena plasmas nav tā kā pateikts, ok, šis ir droši. Protams, ir tie plasmas veidi, ir pirmais plasmas veids, kas ir drausmīgs arī nesildot vienkārši tāpatām esot tuvumā, vienkārši gramstot un kaut ko tam līdzīgi. Ir tādas plasmas, otrā plasmas, kas ir, labi, viņš tev varbūt šajā pelītē ir otrā plasmas. Varbūt, es negribu spraust ārā, bet varbūt šajā atmiņā ir otrā plasmasa, ja kaut kāds HAP, kaut kas tam līdzīgs, kur, tajā tu to var izmantot viņu, bet ja tu sildi, berzē, griez kaut ko dabū un kaut kādu damage viņam, tad uzreiz tas arī izplatās un tas sūdīgs atkal priekš tevs ķermeņa. Un tad ir trešā, kas, manuprāt, arī ir sūdīga, piektā, man liekas, kad ir laba, un ceturtā arī, manuprāt, laba. Kaut kas tam līdzīgs uzmetīšu gan jau uz ekrāna, un jā, tu vari skatīties uz to, un tad tā kā ok, šis ok, bet plasmas pudelēs būs sūdīgi. Skaties kā kojās, ja tu esi redzējis, kā es leju tajā teikanā ūdeni, jā, tas ir ar plasmas pudeli. Es gribētu nopirkt, tā kā šitas stainless steel kaut kāds lielāks bačaks, no kā lejā filtrēt ūdeni es ielēju. Un es esmu vienkārši pateicīgs cilvēkam, kurš izdomāja, ka varētu filtrēt ūdeni, ielikt kojās. Un arī skolā tas ir reverse osmosis, un krāna ūdens ir nākamā lieta, kas arī šajos estrogēnos ir. Jā, tur var domāt, ka tur ir tas birth control pill, jeb tās tabletīti, ko sievietes dzer, lai nedabūtu bērnus un visu to. Tā ir pavisam cita un drausmīga lieta pat par sevi, ja tur ir testēts un domā, ka viss ir labi. Man tāds uzskats nav personīgi. Un to, ko es esmu dzirdējis no daktarīšiem. Un šis viss ir tā kā to, ko es esmu sakrājis, skatoties podcastu, visu to tā kā, un ko es pats arī izmantoju personīgi. Un krāna ūdens ir viena no tām lietām. Jā, it kā Rīgā nav florēts krāna ūdens, bet es neuzticētos baigi uz tā, es labāk mēģinu dabūt vai nu tajos bačukos, kas, ja tu nesildi, nevajadzētu būt tik traki, ja? Vai nu dabūt reverse osmosis, kas ir daudz labāk, tā kā krietni labāk, un tur man ir, un tad es ņemu tādu, kas ir reverse osmosis, principā atstāja tev tikai H2O atomus, jā, viņš, principā, ja tu iedzer pa taisno, viņš tāds tā kā metālīgs varētu likties tas ūdens, tāpēc, ka viņš uzreiz savāc tavu to, tas, kas tev mutē, to garšu. Un, jā, tad tas ir par estrogēniem ļoti īsi, ļoti ātri mēģināja, bet, principā, šis rezultējas tajā, kad tavam fāčam, arī, ja tu esi kaut kādā, ja tev ir 25, tavam fāčam vēl joprojām arī neguļot pietiekami, ēdot sūdu, reāli drausmīgas naktis un nostrādājoties un izskatās, ka viņš ir dead. Ja jūs ap divi notestēsiet testosteronu, arī, ja tev ir tas pīk testosterona laiks, kas ir ap 20 kaut kādiem, tev būs zemāks testosterons arī darot šīs visas lietas. Varbūt, ja tu esi kādu laiciņu nedabūjis šo estrogēnu, vismaz tik lielā daudzumā, tāpēc, ka viņš būs tur un tev galvenais ir mēģināt izvairīties sintētisks drēbes, apenes nevilkt, uz tavām bumbām nelikt tā kā sintētiku, ja?
Un, ja tu mēģini izvairīties, nu tā varbūt tu vari dabūt pāri tam, kas ir tavam fāčam. Bet tavam fāčam ir mazāk, tā kā lielāks testosterons dēļ tā, ka viņam bērnībā šīs visas lietas nebija. Šis kas ir tas otrais, kas estrogēnu un viss tas, kas bojā tavu testosteronu, kas bojā tavu attīstību. Un ja tu esi jauns jau tagad, un tu mēģināsi to darīt visu, mēģināsi izslēgt tos estrogēnus, tev jau spīd labāk mazliet nākotne, bet tiešām ir tā ir krīze, reāla krīze, un ir statistiski, ka tas testosterons nenormāli krīt, un drausmīgi ir tā kā šī testosterona lieta principā izskaidro visu, kas šajā brīdī notiek civilizācijā, kāpēc sūdīgi viss ir, un tu vari to safiksot savā dzīvē, tu vari sākt justies vienkārši labi, un šeit ir, manuprāt, labākais kods, kā tu vispār vari justies labi, ir vienkārši iedomāties, ka tu jūties un dari tās lietas, kā cilvēkam ar augstu testosteronu. Tu jūties, ka tev ir augsts testosterons, un tu dari tās lietas, ko cilvēks ar augstu testosteronu dara. Tu zini, kāds ir tas cilvēks, tu zini, ja tas Tyrone vai Giga Chads vai vienalga, kā tu viņu arī nosaukt, ja? Tu zini, kas viņš ir. Tu zini, ko viņš dara, kā viņš jūtās. Viņš iet tā kā savā dzīvē iesaist meitenes, viņš guļ labi, dabūn to saules gaismu, viņš ēd veselīgi, un viņam ir viena daļa no savas dzīves tikai būt šim, principā viņš ir tās džeks. Un viņš tiecās uz saviem mērķiem, viņam nav plasmas apakšbikses, un viņš neaiztiek čekus, ja? Tā kā, ja tu iedomājies, kā tā ir tā sajūta, kā viņam jābūt, un tagad tev ir tā situācija, kur tu tā kā pusījos, ja, tad tu iedomājies, kā tas džeks darīs, un tu darot tās lietas, principā paaugstini testosteronu. Tāpēc, ka vienkārši, tu vari teikt, tas nav stress, principā tu novērš stresu un dēļ tā, ka tu paaugstini testosteronu, bet tu paaugstini testosteronu kaut ko tagad, kā es vienkārši mēģinot, es nemēģinu, vienkārši parādījās šī balss pēkšņi, mēģinot runāt zemāk vai izplesties vairāk, tas viss paaugstini testosteronu, vienkārši jūties, ka tev ir testosterons, un bum, gatavs. Un tas vienkārši prasīs laiku un mēģina izslēgt tos estrogēnus, un tas vienkārši ar laiku būs labāk un labāk. Un ar laiku tu arī atradīsi vēl papildus lietas, kā tur paaugstināt šo testosteronu, ko tur lietot, kaut kādas minerālu vielas papildus, vai D-vitamīnu, omega-3, vai jebko, ko tur nedomātu. Man Discordā ir šis, ne protokols, bet tur ir saraksts ar lietām, kas paaugstina un kas samazina testosteronu. Tur ir linsēks un soja, ir lietas, ko tev toči nevajadzētu. Tu vari linsēklis dot meitenei, vienu teikarot, lai viņi paaugstinātu, palielinātu savus pupus, tā kā tas tev ātrs tips, jā. For real tāds strādā, tāpēc, ka tur ir estrogēns tajās linsēkās. Un tur tajā Discordā ir vēl vairāk lietas šādas, tā kā pievienojies, aprakstā 2. un 3. links ir Latviešu izdevuma Cils, un pačiko 1. linku, kuras tev var palīdzēt, 1-1 coachings, padarīt tev no šī līdz tam reāli redzams rezultāts tev iedot, varbūt ne tik kinda tāda paša transformation, bet varbūt ne tik tālu, tāpēc, ka tomēr es 2,5 gadus jau trenējos, bet es tev varu palīdzēt tiešām sākt dabūt šos rezultātus. Un tiešām redzams rezultātu dabūt, tā kā aiziet pačiko 1. linku aprakstā, tur ir 1-1 coaching iepazīšanās zvans, kur mēs sapratīsim, vai mēs esam labs match, bet tas ir viss par šī video, tiekamies rītdien arī būs video, tā kā nospietu sarkanu pociņu, un es tu izdarīšu nospietīšu gaisā, aizsūt savam draugam, ja liekas, ka viņam varētu šis noderēt, un nāc ar mani, izšaujamies caur atmosfērai.